visiem! Šodien būs garšīga un sportiska diena. Tikai tāpēc, ka mēs šodien aicināsim studijā fitness treneri. Bet pirms mēs viņu aicinām, mēs dosimies uz Iemantas tirgu pret mūsu šodienas recepšu sastāvdaļām. Aiziet! Esam tagad ieradušies Iemantas tirgu. Priekš šodienas receptēm būs vajadzīgas daudz interesantas sastāvdaļas. Ejam nopirkt tomātas, sīpols un ķiplokus. Nu, esam atraduši mūsu tomātiņus. Nu, laiks viņus nopirkt. Deviņi. Paldies! Sveiki! Es redzu, ka jums tie ir garšīgas visādas plāsmaizes. Vai kaut ko var nogaršot? Protams, labdien! Mēs esam negustējuši garšīgās kūkas, atradīsim sīpils un ķiplokus. Esam atraduši sīpils un ķiplokus. Paņemam dažus. Esam atpakaļ no Iemantas tirgus. Tagad aicināsim studijā mūsu viesi. Un tas ir Dinārs Zāģeris. Nāc iekšā! Čau, Lukas! Jā, kā iet? Super ārā, lieliska diena, saulēna diena. Kā tev ir? Man ir tā patās. Pirms mēs šodien sākam gatavot, mums ir sagādāt kūka dabas dimantiem. Oh. Īstā medus kūka. Tātad medus pļava ražos Latvijā un ir bez glutēna. Un arī vienā gabaliņā ir maz kalorijas. Ah. Man jau patīk tās kalorijas. Es esmu liels kūku cienītājs. To gan nezināju. Ja? Šitā te parasti, ka tu taisi šajā te. Nāzi, man liekas, ka labāk, ka tu no sevis projām redzi uz šito pusīti. Nu, tas ir tā, lai būtu ērtāk. Gribu dabūt tās smažas. Lūdzu. Draudzējies ar piskaru. Labi, labi. Tā. Man ir piskaru nazīšu priekš copas. Kā jau liekas ņemt tikai žāru kūka? Nu, zini, es jau tā kā mazliet pašpikoju, no jau iepriekš, kad tu taisīji vaļā, es jau redzēju, ka tur ir dažādas un kādas tur ir, ko viņi mums piedāvā. Tur ir deserta jogurta torta ķirbīte, tad ir bietīte, odziņa un suntažu barons. Noprovēsim viss, es domāju, ka ar laiku pamēģināšu viss. Un viņas viss ir tādas veselīgās, ja? Nu, jā, vienā gabaliņā nav nevienas kalorijas. Nu, kurā ir vairāk kalorijas? Šitajā vai šitajā? Mhm. Es domāju, ka manē. Nē, tev vajag? Mhm. Jā? Nu, bet tev arī vajag to augošu. Nē, nē. Tu esi lielāks. Labi, labi. Lielāk, tev vēl jāaug daudz. Krustu. Priekā. Nē, krustu. Pum. Nē, jāaug. Nē, pēc tam krustiņu. Sasitam vienkārši un laižam. Tagad mēs iesildījāmies ar kūku. Jā. Viņi saproti. Ļoti labi iesildījāmies. Būs ātrie jautājumi. Tātad rīts vai vakars? Agrs, ļoti agrs rīts. Ļoti agrs. Pieci, pus pieci no rīta. Skriet vai vingrot? Ļoti vienkārši vingrot. Neesmu baigais skrējies, bet kādreiz ļoti skrēju, bet tagad mēģinu atkal iemīlēt skriešanu. Ziema vai vasara? Ziema. Jo var rūdīties? Nē, es galīgi neesmu rūdītājs, bet es esmu ziemas cilvēks. Es tiešām mīlu ziemu. Man patīk slēpot, man patīk snovot, man patīk sniegu. Nē, es neaizbāstu taisa krēkli, ja tu saproti, pa ko es runāju. Jā. Un
Es pats esmu dzimis ziemā, un man es tiešām izbaudu ziemu. Bet ja mēs domājam ziemu kā ziemu, nu, smuki, augstu, tādu mīnus 20 un tādu īsto ziemu. Tātad nākošais koncerts vai teātris? Tas nav godīgi. Tas nav godīgi. Es nevaru. Es abas divas piedod. Bet koncerts, nē, teātris. Bet teātris. Jā, es arī teātris. Nē, koncerts. Pasta vai pizza? Pizza. Vai ananās ir uz pizzas vai ne? Nē. Tagad mēs taisīsim brušeta ar tomātiem. Tātad es tev dodu šos garšīgos tomātiņus, kurus tu sagriezīsi kubiņos, ja? Mazos kubiņos, ja? Nu, tu jau skatos, viņus esi apmazgājis, ja? Jā. Super. Tu ķersies pie sīpola? Tu man uztici? Es tev uzticu. Klausies, man vajadzēs kaut ko, ar ko šos burīgos sarkanos tomātus sagriezt. Tev noteikti ir super asi un labi naži, ja, kaut kādi? Zini, kāpēc? Nu? Jūs esmu draugos ar Fiskaru. O, Fiskars ir labi štēli. Man copē arī ir, es jau teicu, man copē arī ir Fiskara tehnika, Fiskara naži. Un šķēres, man liekas, jā. Un cirvītes. No sākuma mēs uzasinām. Tā ir vēl asāk. Zini, ne tikai naži asi, bet viņiem arī ir visādi citi palīgi virtuvē, kā katli, pannas un tā. Viņiem pat ir šādi ķipoks piedīte. Mēs sākam griezt. Kāda tev ir? Tev ir kaut kāda speciāla tehnika? Kā tu to dari? Es daru šajā te. Hop. Nē. Hop. Šajā te. Šito to, ko es izdarīju, man iemācīja cilvēks viens. Nu, pašizāks pats iemācījos tikai skatoties. Jā? A tu nedari tā, ka tu paņem, piemēram, blakus trauciņu ar ūdeni un katru reizi, kad tu pieskaries ar nāzi, pirms tam tu samitri ūdeni? O, nē, nē. Jo tad arī pietiek tikai ar šitām te romantiskajām filmām, lai raudātu. Tad nevajag sīpulis. Vai tu esi bijis vēl kādā virtuvē? Vai es esi kādā vēl bijis virtuvēs? Jā. Nu, es esmu bijis ļoti daudzās virtuvēs, pie mammas, tagad pie savas draudzenes, kur lieliski gatavo. Bet man ir baigi paveicies īstenībā, man cilvēki apkārt ir tik lieliski pavāri, kad man ir tā vienmēr bijis tā bauda, vai skatīties, vai tikai ēst. bet man patīk īstenībā paķimerēties ar ēdienu, man patīk darboties virtuvē. Tev jau noteikti ļoti patīk, vai ne? Tu labi gatavo. Nē. Tu esi šokā par mani atbildi. Visi noteikti saka, jā. Nē, es labi gatavoju. Ko es labi gatavoju? Es labi vāru pelmiņus. Nu. Es labi griežu rosalu. Putru augstu. Zini, ko es labi gatavoju? Nē, nezinu. Savu mīļāko ēdienu, un tur es pat savu mammu pat audzinu jau labu laiku. Pelmiņus? Nē, bet tie tādi latviešu burgeri. Kas ir latviešu burgeri? Auku burgeri. Kotletes. Nu, kotletes būs kotletes. Nu, tas ir mans mīļākais ēdiens. Tev būs uzdevums. Tev būs jāmas obols. Visā, tā kā iepriekšējā sezonā mums bija pirmajā sezonā burkāns, tad gurķis un tagad ir obols. Nu? Nu? Tu vari izvēlēties, ar ko mizo sēdēšu pakaļ obolam. Es varu izvēlēties, es domāju, man visi trīs jāizmantojot. Labi, šis ir tavs obols. Šis ir mans obols? Jā. Trīs, divi un viens. Aiziet. Tu izskatījies diezgan ātras. Jā, tu ābolu tātad darīja mākiņu izdot. Es jau biju domājis, ka es jau pabeigšu. Bet kaut kā... Ulaļā! Ir? Nu, ātri, to galīgi vēl un tad. Jā. Es pieņemu, ka es dabūju jauno rekordu. Paldies! Cik man bija?
23 sekundes. Sezonas beigās balā būs vesels ābola maiss, ja tu dabūsi, tad tu ēdīsi ābolu. Un mizosi vēl ātrāk. Lūkas, ja tu būtu man pateicis iepriekš, es noteikti būtu varējis 13 sekundēs nomizot. Kā būtu tava bērnības garša? Kotletes vai kaut kas cits? Bērnības garša, man liekas, bērnības garša. Tagad, ja es tā aizveru acis, man jau siekals saskaņa mutē. Nu, tas, man liekas, tāds iepriekšējā dienā vārīts kartupeles, bet šodien viņš ir otru reizi uzcepts, ir piešauts klāt kāds dilles vai kaut kāds lociņš. Nu, tur klāt ir, jā, klāt ir kaut kāds biespiens. No burkas, tikko burkas izvilkts gurķis, tāds nokartīts, tāds zini. Un jā, nu ja ir vēl kotlet, tad ir vispār. Tu to biespiens tepi klāt vai liec augstu? Augstu. Un tad, kad esi spaiets, es noteikti izeju ārā, aizeju uz vietējo mazo veikaliņu. Un kāds dzēriens nopērkam? Tarhūna. Es dzērs tarhūnu. Nēsi? Man liekas, kas esmu tas jauns. Tā bija tāda bērnības garša. Tā, tas ir tavs fetas siers. Tas ir mans fetas siers. Kurš tev, ja es jau savu gabaliņu nobāzu? Es redzēju, Lukas. Es ar acu kartiņu mamī, bet šito mēs nevienam nesakam, ja? Tā, mēs šito sagriežam, ja? Jā, kubiņos. Arī kubiņos. Jūs varat izmantot svaigu baziliku, jūs varat vēl likt klāt, bet mēs, diemžēl, neliksim svaigu tikai tāpēc, ka nevienā veiklā nebija, kurā mēs lēdījām. Mums kā bazilika garšo, ja? Cik es saprotu. Tu sagriezi visu to sieru. Ā, nē, ir es. Nē, es puse. Tātad pilksim mūsu kaltēto baziliku. Kaltēto baziliku. Un tā ir garša. Ko mēs vēl pievienojam klāt? Eļu. Ļoti labi. Jā. Tāda itāļa smarža, ja? Nu labi, visu mēs sajaucām, tagad ļausim, lai iesaucās viss viens otrā. Un tagad mēs uzvārīsim zupu, un kad zupa būs gatava, mēs visu liksim kopā. Lieliski, ķeramies klāt zupai. Turpinām gatavot garšīgās receptes kopā ar Dināru Zāģeri. Tātad mēs taisīsim zupu. Mēs liksim trešo miksu. Visos miksos galvenā sastāvdaļa ir pērļu grūbas, bet šajā ir pērļu grūbas, sarkanās lēcas un sarkanā kvinoja. Liekam iekšā karstā ūdenī. Un jāvāra 12 minūtes, ātri un veselīgi visi 12 minūtes. Es redzu, ka tu sāki griezt sīpols. Jā. Mums grūbas vārās, es te ar karoti visu diktēju. Tātad mēs taisīsim gudro tomātu biezipu. Te mums ir tomātu pasta, es tā pieņemu. Tad šeit mums ir saldais krējums. Tomāti savā sulā, te ir sviests, te ir maize, te ir dārziņu garšviela. Kas mums tagad jādara? Mums ir jātiek galā ar šiem te? Tad es griežu šitos, jā? Jā. Tātad mēs izklausējam mūsu sviestu, kur mēs cepsim mūsu sīpolus. Šajā te? Jā, redzi, viņš šūt. Komandas darbs. Neskuz. Lukas, tu nodarbojies ar sportu? Tev ir kāds sporta veids? Tautas bumbas kolā. Tautas bumbas, man arī ļoti patīk tautas bumbas. Es biju es tā Latvijas čempions tautas bumbā. Zināji? Nu, es arī spēlēju futbolu sporta sunās, bet man vairāk tautas bumbas patīk. Jā? Kas tev vairāk? Man patīk... Futbols vai tāpēc būtu? Zini, Lukas, es gribētu savas dzīves laikā paprovēt pēc iespējas. Es nesaku visus iespējas, nu visus sportveids, bet visus iespējamos sportveids, kuriem es piekļūšu. Es esmu pamēģinājis visādas komandas sportveids, basketbols, futbols, handbols, vieglatlētiku, skeletonas braucis, velosipēdiem visādiem esmu braucis. Tā, tu šitos vienkārši jau jā. Jā, labi. Mēs negriežam. Nu, lūk, un man tāds, nu, laikam vistuvāk sirdī man ir basketbols.
man ir rekur mans mīļākais spēlētājs bija tāds Kobe Bryant, jā. Kā tu iemīlēji sportu? Nu, zini, man laikam ir tāda vispār sportiska rāde, sportiska ģimene. Man onkuls daudz spēlēja volejbolu. Laikam ļoti svarīgi ir tas, kad kādi cilvēki tev ir apkārt. Es kad dzīvoju Kandavā, un mums bija daudz bērnu sētā, un mēs visu laiku, un tas mēs visu laiku arī spēlējāmies, mēs visu laiku arī no ziemā mēs taisījām paši biatlona sacensības, mēs braucām apkārt mājām trasi, tad mēs metām ar pikām, un tam kam tas kas netrāpīja, tas iznēs biatlona. Jā. Un tas, kas netrāpīja, piemēram, tam bija jābrauc mazais soda aplīts apkārt te kači garkai, kurinātavai. Tev patīk, Lukas, dziedāt? Es gāju dziedāt kādreiz, bet vairāk nē, es tagad teju tautas dejās. Es arī gāju man jautājums. Es kādreiz deju tautas dejās. Tu vēl joprojām vari? Es varu dejot, es māku. Polku? Jā, mekur galvas, jā, viss. Var laist mierīgi. Es labprāt vēl kādreiz kaut kādos 50 plus vai 60 plus uzgriezīšu kaut kādā deju kolektīvā. Cik reizi tu vari piepumpēties? Visas. Es rīkoju bērnu nometnes visādas, strādājot ar jauniešiem, un es zaudēju derībās saviem jauniešiem, un man bija 100 reizes jāpiepumpējās, es to izdarīju. Tā kā 100 reizes es pačiņu varu. Ā, nu, ok. Tātad tagad mēs pieliksim mūsu dārziņu garšvīlus. Jā. Tad mēs liksim mūsu tomātus savā sulā. Konservēt. Ā, cik šis izskatās labi. Ak, nebūt. Dievs, kā es tev apskaužu, Lukas. Ko tu šobrīd trenē? Mans pamatdarbiņš ir strādāt ar cilvēkiem, ar vienkāršiem cilvēkiem, kas ikdienā grib veselīgi justies dzīvīgi, enerģiski. Tas ir fitness, strādāt DCH studijā, kur nāk cilvēci viņi darboties. Un otrs man tā sirdslieta ir strādāt ar sportistiem. Strādāt ar sportistiem, palīdzēt viņiem, un tas man bija tāds atklājums. Arī, piemēram, es tagad strādāju ar Aleksandru Samoilovu un Jāni Šmēdiņu. Un tagad strādāju ar tādiem lieliem džekiem un tādiem lieliem vārdiem, un arī citiem vārdiem man tur ir vēl jaunie sportisti, kas nāk iekšā. Ir tāda sajūta, ka tu ar savu darbiņu, es maziņš latviets, es ar savu tas darbu. Tas ir liels. Nu, jau liels, bet biju maziņš, bet es jau maziņš visā pasaulē. Es varu ar savu darbu cīnīties pret lielajām valstīm. Tev būs uzdevums. Mums ir garšošana un gadžetu minēšana, jā. Bet šoreiz mums būs mazliet savādāks. Tātad tu vēl šito uz acīm, nelūri, tagad es skatīšos. Tā, nu, izvēlēs 1, 2, 3 vai 4? 3. Ok, šis būs viegls. Šis būs viegls, dos man. Metīšu tev. Šitā ir floorball bumbiņa. Pareizi, es viņu tik ņemšu atpakaļ. Šitā ir tenisa bumbiņa. Jā. Nu, šitas jau ir viegls. Šis ir viegls. Nu, šitais varētu būt kaut kāds apmaisāmais. Nu, nē, tad es hantautāju. Cik svarīga viņa ir? Es teiktu pusotras vai divi? Divi. Redzi kā? Tā. Šitais tā. Nu, Lukas, tu esi gatavs? Boksējāt. Es vēl... Labi, boksa cīmts, jā? Jā, boksa cīmts. Nu, stāst, man tagad likt sviestu, jā? Jā. Es atceros vēl vienu bērnības garšu, kur man pajautāja tieši šādi jautājumi pagājušajā dēļ man draudzina, un es man tā sagribējās baltmaizi ar sviestu un tomātu. A, tu esi pagaršojis rupmaizi ar sieru un mikrinē uzsildīt sieru? Jā, labais, ne? Jā. Mēs liksim tomātu pastu tagad iekušā. Tad mēs lajam mūsu saldo krējumu. Nu, pusītos izbļodīgs.
Tā kā tagad es spiežu ķiploku, divas daiviņas. Es kādreiz vispār nevarēju izspiest ķiploku, nebija spēka. Tagad tīrais sniegs. Bet ja jau tu šitik gatavo, šitik veselīgi un garšīgi, tad jau tev noteikti spēks tikai palielinās un palielinās pēc katra raidījuma, ne? Nu, tieši tā. Un ja tu vēl atnāks pie maniem ciemos pamingrot, es tev laipni gaidīšu. Nu, kurā vietā tevi var sākt? DCH studijā. Nezinu tādu. Nu, tad es tev atsūtīšu vizītkārtu adresi un tad mēs tiekamies uz vingrošanu. Tātad mums te viss ir, tagad mēs ieliksim mūsu gudros graudiņus. Mums tāds gudrais ēdiens sanāca, ne? Gudrajā virtuvē. Gudrajā virtuvē gudrais ēdiens. Ar asiem nažiem iztaisīts. Ar asiem nažiem. Es kur? Asi prāti, asi naži. Oļā, man tāds zīmējumies kalmārs. Zīmējums tur sanāca. Jā. Te tādu. Es arī uzlikšu. Es uzlikšu šitā te. Un vēl vienu. Ot šitā. Es nekad nebiju iedomājies, ka es varētu kopā ar tevīm kaut ko tik skaistu radīt. Tā kā mākslas darbs. Man pat ir nedaudz žēl ēst. Gudrā tomātu biezupa. Sagriežam sīpuls un apcepam katlā, kurā jau ir izkausēts sviests. Līdz sīpuli ir zelta brūni. Tad mēs liekam jau sagrieztu papriku, ieliekam iekšā mūsu tomātu savā sulā, pieliekam garšvīles, izmaisam un ļaujam pavārīties 10 minūtes. Tālāk mēs paņemam visu, sablendējam kopā. Un tad, kad viss jau ir sablendēts, mēs pieliekam tomātu pastu, mazliet ar roku uzmaisam un pielijam 200 ml ar saldo krējumu. Tad mēs vēl varam piespiest ķiploku, samaisīt visu kopā un pasniedzam kopā ar gudriem graudiem, kurus uzvara atsevišķi. Nu, Lukas, priekā! Ping! Nē, uztaisim tagad mūsu karošu. Tātad viens, divi, trīs. Šitā, un tad šitā te tu piesit klāt krustā. Šitā? Jā, un tad paturi. Tadā, tagad. Tā, vēlreiz. 1, 2, 3, hop! Opa! Jā! Laižam! Tagad būs ir tik labais, ne? Jā! Smaržo labi. Un garšu arī liek labi. Ļoti labi. Zini, es vēl prasītos klāt, kad garšīgi maizīt. Vai ne? Rolēm, kas mums teisa nācis? Brušeta ar tomātiem. Paņemam, sagriežam tomātus, sīpolus, mazos gabaliņos. Paņemam arī sieru un ķiploku mēs iespiežam pašu pēdējo. Mēs pieliekam eļļu, garšvielas un visu samaisam kopā. Liekam uz maizītēm un dekorējam ar bazilika lapiņām, lai labi garšo. Tagad tev uz dāvanas. O, dāvanas vienmēr forši. Tad ir dāvana no Imantas tirgus, kur mēs dabūjām visu. Zini, te ir eskurs. Te ir desiņa. Kas par labumiem? Gardumi tur ir tevi iekšā. Labumi, gardumi. Jā. Šeit ir mana mīļākā sastāvdaļa visos ēdienās. Kas tā ir? Gaļa. Varē. Tev dāvanu šeit vēl piskārts. Es tev teicu, šitēm te šitās šķērītes ir no pārstrādātiem materiāliem. Jā? Jā, viss dabīgs. Tad tevi dāvanu vēl no gudriem graudiem visi trīs miksi. Tas, ko es tieši gribēju, ko es tev teicu, ka tu man iepazīstināji, ka man būs jāiet uz veikalu meklēt, un tagad tu man arī viņus uzdāvināji? Jā. Fantastis, paldies, Lukas. Tev arī ir dāvana no debas dimantiem, šā ir šokolādes kūka. Es domāju, ka viņa būs tāda pati kā tā. Viņa būs pilnīgi savādāka. Jā? Jā. Un pat... Daudz dāvanas. Tu dzīvo Rīgā, jā? Jā. Patīk iepirkties? Vai izklādēties? Izklādēties patīk. Uz kino, ej? Jā. Tā sakot, tev ir dāvanu karta no Mordzu un izklēdes centra, Rīga plāza, arī skur. Jēj! Wow, super, Lukas! Paldies, ka skatījāties! Mūs mazo šefiņu var atrast YouTube, TikTokā, Instagramā un arī Facebookā. Un tevi, kuri var atrast? Mani var atrast Instagramā un Facebookā. Un nu jau tagad arī pie tevīm rādījumā mazais šefiņš. Jē! Izbauriet jūsu ēdienu, kuru jūs pagatavojāt, un teikamies nākošajā rādījumā. Atā!